Kā sabalansēt iedzīvotāju vajadzības un labsajūtu galvaspilsētā ar uzņēmējdarbības un tūrisma attīstību? Šo jautājumu kopā ar uzņēmējiem un ekspertiem nu pat pārunāja Rīgas pirmajā naktsdzīves fórumā, diskutējot par Rīgas naktslaika politiku. Šorīt runāsim ne tikai par nakti, protams, bet arī par dienu, par ielu remontiem, nākamā gada budžeta apresēm, tūrisma veicināšanu un citām galvaspilsētas saimniecības jomām. Esam uz interviju aicinājuši Rīgas mēru Vilni Ķirsi. Labrīt. Labrīt. Atkusnis tagad tā droši vien liela aktualitāte, kas mums ir atklājis arī dažas kritiskās vietas, ielu bedres bez šaubām, kas tad diezgan asas jau sāk nākt ārā, kas raksturīgi pavasarim biežāk, un protams arī lielais sniega ledus daudzums uz jumtiem, kas nu diemžēl arī viens bojāgājušais mums ir pagājušajā nedēļā saistībā ar šo krītošo ledu no privātu mājas jumta. Kā ir ar jumtiem, sniegu, lāstakām šobrīd tie tā Rīgas kopaina? Nu, ja mēs skatāmies, tad īstenībā jau lāstakas un šie te ledus gabali uz jumtiem, tas jau ir tikai sekas. Ja, teiksim, māja ir pareizi taisīta, ir nosiltināts jumts, tad šāds lāstakas nemaz neveidojās. Un šobrīd mēs domē pārvērtējam, skatāmies varbūt grozīt noteikumus un iet uz scenāriju, ka, ja tā tad šādas te lāstakas veidojas, tā jau īstenībā nolaidība, jo ir dažādi risinājumi, piemēram, ir tā saucamās apsildāmās teknas, ja, kur tādas, teiksim, savāk sildu elementus, un tad šādas lāstakas nemaz neveidojas. Piebildīšu, ka tieši šāda apsildāmā tekne man ļoti labi zināmam namam arī radījušies lāstakas, jo sniega daudzums uz jumta ir tik liels, ka tas nemetīgi pakūst, bet ārā pie lieliem mīnusiem viņš arī tāktot pāri nenotekumu izveido. Tā ir vēl cita problēma, ir tad jātais tās saucamās sniega barjeras uz jumtiem, ja, kas to sniegu notur. Un, nu, droši vien risinājumu var uztaisīt jebkur arī labi, var arī nu, uztaisīt nekādu. Ja. Bet jebkurā gadījumā nu, īpašums dod ne tikai tiesības, ja to lietot, bet arī ir pienākums. Un, ja tu nespēji savu īpašumu turēt kārtībā tā, ka tas apdraud citus iedzīvotājus garām gājējus, ja, nu, tad tas nav pieļaujami. Ja. Bet nu, faktiski pašlaik tās bīstamās vietas ir novērstas, ir jau lielākais daļa ledus izgājusi, kā teikt? Nu, jebkurā gadījumā, nu, vairāk un mazāk, protams, kad atkūstnes ir savu darbu, tā teikt, veids, un plus mīnus jau tās problēmas vairs nav, lai gan pašvaldības policija ir vairākus simtus protokolu šajā te laikā sastādījusi, bet, nu, mums tiešām būtu jāpāriet no cīņas ar sekām, ar kaut kādām norobežošanām, ar cīņu ar cēloņiem, un cēlonis ir tātad, vai nu tātad nenosiltināti jumti, ja, vai arī, nu, ja nav nosiltināti, tad var ar dažādiem citiem veidiem, kā šīs te apsildāmās teknas, šo te novērst. Iespējams, mēs pat domē izstrādāsim tādu atbalstu programmu, kur varēs dabūt līdzfinansējumu šīm te lietām, bet vienlaicīgi arī būs pātaga, ja, kas varbūt, teiksim, kaut kādu nekustamā īpašumu, paaugstināt nekustamā īpašumu veidā, ja, lai tomēr būtu arī nu, tāda nu, viennozīmīga interese savest kārtībā savu īpašumu. Bet ziema tomēr vēl nav beigusies, un tad jautājums ir pie nākamās iespējamās snikšanas, vai ir nu, drošības sajūta, ka neatkārstosies šie scenāriji, vai vispār ir iespējams tikt nu, ar visu galā, jo, cik saprotu, nu, nav pietiekam daudz cilvēku, kur vispār būtu gatavi kāpt uz jumtiem tīrīt šo sniegu, kā šīs problēmas risināšana? Ne, nu, redzēt, visi, teiksim, šie Rīgas īpašumi, nu, Rīgai pašai pieder maz daļa. Tie pārsvarāja privāti īpašumi, ja, kuriem ir savu apsaimniekotāju, nu, kur, teiksim tā, nelabā stāvoklī uztur savu īpašumu. Tālāk jau viss šīs te lāstakas, norobežošanas, policijas darbs, sodīšana un tā tālāk, tās jau ir darbs ar sekām. Ja, un man gribētos vairāk koncentrēties tieši šeit uz tiem cēloņiem. Skaidrs, ka no šī riska izvairīties nevar, tieši tāpēc arī nu, nav jēga varbūt koncentrēties uz šīm sekām. Un tieši tā arī ir, ja tanī brīdī, kad šīs lāstakas ir, viņas jau ir nu, daudzām Rīgas mājām, tie alpīnisti, kas viņus var novākt, ir kaut kāds noteikts skaits, un loģiski tanī brīdī, nu, ko arī policija ir secinājusi, viņa aiziet, teiksim, norāda īpašniekiem, nu, sakārtojot savu īpašumu, jums ir lāstakas, viņi saka, jā, mēs esam iestājušies rindā, nu, mums sola tikai pēc, nu, dažām dienām, kad varēs līdz mums tikt, jā. Un šādi sabiezinājumi šabā nonāk, kad problēmas centrā nonāk, tad vienmēr resursi ir par maz par bedrēm. Īsumā vēl daudz ziņojumi ir, no iedzīvotājiem bijis doma, ir aicinājusi arī ziņot par tā. Ir, jā, nu tas, te,
tas brīdis, kad ir atkūstnes plus-mīnus, tas ir tas brīdis, kad tās bedres visvairāk veidojas. Es arī aicinu tādu ziņot 8000, 3600 uz Rīgas dienestiem, kas brauks šīs te bedres ar ziemas, šo te augsto asfaltu taisīs cieti. Jā, tā viennozīmīgi ir problēma. Tieši tāpēc mēs arī esam uzsākuši tādu seguma atjaunošanas programmu, kur mēs rēķinām, ka katru gadu būtu jāiegulda 50 miljoniem, lai mēs kaut kādos 5-7 gados nonāktu līdz normālam segumam, kur pēc šādiem atkušņiem šīs bedres vienkārši neveidotos. Jo tās bedres jau neveidojās tur, kur ir sakārtots segums. Viņš veidojas tur, kur ir plaisas. Plaisās tiek iekšā mitrums, ūdens, viņš sals plēš to visu uz augšu. Jā. Bet skaidrs, ka tas ir apjomīgs finansējums. Salīdzinājumam iepriekšējos gados tam tērē apmēram 1, 2, 3 miljonus gadā, bet vajadzīgs ir 50 miljoni. Jā. Nu, mēs šobrīd esam apmēram pie 10-15 miljoniem, bet nu, ejam uz priekšu, mans mērķis ir nonākt pie šiem 50 miljoniem, kas būtu tāds punkts, kurā remontu apjoms apsteidz seguma sabrukšanas apjomu. Mhm. Ja cerbi šobām ir liela, bet varbūt šeit mēs arī varam pārmest tiltu uz jautājumu par nākamā gada pilsētas budžetu, jo tas es saprotu arī, kādā vispār fāzē šobrīd esat, kādas apjomas iezīmēs? Budžeta plānots pieņemt ir janvāra beigās, bet šobrīd noteikti mums politiskās diskusijas. Nu, viennozīmīgi no nākamā gada mums pieaugums Rīgai ir 67 miljoni, bet Lauvas tiesa aizies izglītībai. Gan pedagogu atalgojumam, gan pirmskolas pedagogu atalgojumam, kur ir dažādi gan šīs te streika vienošanās, ir satversmes tiesas spriedumi, un tie ir attiecīgi jāpilda. Ap 30 miljoniem aizies vien šim te virzienam. Tad ir sociālais bloks, jo tur arī tāda šīs te pakalpojuma cenas, inflācija, minimālo algu celšana ir palielinājusi arī pakalpojumu cenu. Ja. Tā kā tas ir tāds otrs bloks. Un trešais gribētu teikt, varētu būt paliela investīciju sadaļa, ja. Dažādi skolu remonti, ielu remonti, tiltu remonti un viss šis te bloks, jo tiešām nu, Rīgas infrastruktūra nav gana labā stāvoklī, pat pie tiem visiem apjomiem, ko mēs šovasar redzējām, ja, ka faktiski puspilsēta bija uzrakti, ja tā varētu teikt. Es no tiltiem lielajiem mums ir palicis vēl tagad. Deglava tilts un Brasas tilts laikam tā kā ir noslēgti. Jā, tie ir noslēgušies. Ceturtdien, nu, es šobrīd vēl tā saku pa 90% mēs plānojam atklāt Austrumu maģistrāli, ja, kas būs liels notikums, pēdējās 10 gadus lielākais projekts. Un pirmoreiz Rīgas vēsturē Rīgas centram būs apvedceļš savs. Ja. Bet tie 10% paliek vēl tomēr šī gada ietvaros? Nu, tas noteikti, tas ir dienu ietvaros. Ja. Šurpēc, šodienas laikā mēs paziņosim precīzi, vai tā ir ceturtdiena, visdrīzāk tā būs ceturtdiena. Bet attiecībā uz tiltiem, tad ir pabeigusies Zemitāna tilta projektēšana, un tad mēs sludinām ārā šo te būvniecības iepirkumu. Tuvojās noslēgumam arī Vanšu gaisa tilta un vairoku pārvada šī te projektēšana. Bet skaidrs, ka tur ir nu, jādarbojas pamīšas, mēs nevaram vienlaicīgi, piemēram, VEF tiltu un Zemitānu tiltu remontēt, jo tad atkal no vidzemes puses vispār pie centram nebūs. Ja, tā kā pirmais būs Zemitānu tilts, otrais būs Vanšu tilts, tad būs vairoku pārvads un tad būs VEF tilts. Un, kā arī redzams, tad ir sākti Mūksalas Krasmalā šie te promenādes izbūves darbi jau nu, pagājušu nedēļu. Vēl par budžeta prioritātēm runājot, es saklausīju ar izglītību. Kas ir ar bērnu dārziem vai pilsētas bērniem visiem būs pietiks vietas? Šobrīd mēs pat nu, novērojam nedaudz citu problēmu. Nu, diemžēl dēļ demogrāfijas šī te rindu stāsts jau kļūst pat, nu, es pat teiktu, neaktuāls, pat veidojās problēma, ka daudz kur nevar varbūt pat aizpildīt šos bērndārzus. Bet tās problēmas ir lokāls. Centrā pietrūkst bērndārzos vieta, Vidzemes priekšpilsēta Teika tas rajons. Mums tātad ir plānots Skanstes apkaimē nu, izbūvēt vēl papildus vietas bērniem. Ja. Bet citur mums jau pat jaunus bērndārus? Nu, tāpat
teiksim, tādu piebūvu varētu būt palielināt. Jā, tieši tā. Jā, jo nu, skans, mēs redzam, arī attīstās, un tā, jebkurā gadījumā tas pats centrs vien ir, un tur tiešām šīs te vietas pietrūks, lai gan citur. Mēs redzam, ka daudz kur pat ir brīvas vietas. Tu skans, runājot revitalizācijas projekts, cik tas vēl var prasīt naudas, jo novembrī piešķirtie 9,3 miljoni, tas jau ir tā kā, lai nezaudētu iepriekš ieguldīto, tas limits vai tas vēl sūks un sūks iekšā papildu līdzekļus? Par to ir noslēgts līgums, jā, ar to vajadzētu pietikt. Tas, ar ko, diemžēl, bieži nāks saskarties, jā, nu, ir, protams, kaut kādi neprognozējams lietas. Tanī pašā skanstē, piemēram, tika atklāts piesārņojums, kur nācās iztērēt pat vairāk kā miljonu, lai šo te grunti izņemtu, aizvestu un utilizētu. No tādām lietām mēs nekad neesam pasargāti Rīgā. Jā. Nu, ir, protams, citas lietas, ir kaut kāda vēsturiskā īpašuma, bet nu, skanstē visdrīzāk tāda nebūs, bet piesārņojums tur ir gan reāls. Mm-hmm. Vēl, kas vairāk zināms par iespējamo korupciju atkritumu apsaimniekošanas Rīgā jums? Ja tur jāatgādina arī mūsu skatītājiem, ka decembra sākumā domas deputāts Valdis Gavārs no Nacionālās apvienības knabā vērsās, izsakot aizdomas par iespējamu korupciju apsaimniekošanā par īpašu tā pretinākšanu vienam apsaimniekotājam saistībā ar tarifu kāpumu. Nu jā, vispirms jāsaka, tas ir līgums, kurš ir noslēgts vēl pirms šī sasaukuma. Nu, man nav vairāk informācijas, gaidīšu nu, šo te knābu pārbaudes noslēgšanos, nu, atkarībā no viņa secinājumiem, protams, arī reaģēsim un rīkosimies. Bet zināms, ka tas varētu būt? Mums šī institūcija neatskaitās. Par naktdzīves fórumu īsi pieminējām pašā sākumā ievadā. Tās pirmais nu pat ir bijis, lai par nakts laika politiku diskutētu dažos teikumos, uz ko tad Rīga īsti virzās starp tiem galībām, kas ir snaudoša pilsēta un nekad neguļoša pilsēta. Ja tā, nu, jebkur liela pilsēta, ja kā New York ja nekad neguļ, nu, arī tomēr Rīgā ir jāsadzīvo gan naktsmieram, gan arī teiksim tā, kaut kādai saviesīgai daļai. Tā problēma bija tāda, ka likumdošana ir bijusi nu, nepārāk skaidra un ir negodprātīgi uzņēmēji to ļoti izmantojuši, piemēram, tanī pašā Andreju ostā, ja, droši vien Ķīpsals iedzīvotāji noteikti saprot, par ko ir runa. Un, bet kas tad virzīs to politiku? Dome vai tad pavīd kaut kāds kompromiss starp biedrībām un starp uzņēmējiem, kam ir atšķirīgi redzējumi? Nē, šobrīd tiek strādāts pie naktdzīves likuma, ja, kurš ar likuma spēku tad ierobežotu nu, pilsētniekiem ļautu naktsmieru noteiktās stundās, jo pretējā gadījumā šobrīd ir tā, ka aizbrauc policija, soda, pēc tam, nezinu, to sodu pat varbūt pat samaksā, viņi pat ir izdevīgāk samaksāt un turpināt balīt, ja tā var izteikties, un pelnīt ar to naudu. Ja. Un daudz kur tad rokas, diemžēl, pašvaldībai ir pa īsām. Ja. Tā kā to vajag noteikti sakārtot, lai būtu likumīgi iespēja to visu rīkot, bet vienlaicīgi, protams, arī ir pilsētā vieta naktdzīvē, tikai tam ir jābūt tādā veidā, lai tas netraucē citiem, un arī mūsdienās ar dažādiem tehniskiem līdzekļiem to visu ir iespējams izdarīt. Bet tad bažas, ka tas varētu kaitēt, teiksim, turismam, biznesam? Nē, es domāju, ka, ja to nu, normālā veidā sakārto arī citās pasaules pilsētās, mēs redzam, ka nu, teiksim, līdz 11. visi var sēdēt ārā terasēs, tad iet iekšā, ja ir laba skaņas izolācija, ja, tad to pat, kas notiek iekšā ēkā vai pagrabā, pat nedzird. Ja. Cita lieta, kad ja tādas prasības nav un nav vēlme to ievērot, ja, nu, tad mēs redzam sekas. Nu jā, citiem tāpat ir, tā auss ir jutīgāka nekā citiem. Vienmēr jau būs kaut kāda kopsaucēja meklēšana, bet tieši tāpēc ir jābūt, kā jūs teicāt, vienotam tam likumiskajam rāmiem vadlīnijām. Paldies par sarunu tik tālu. Noteikti arī aicināsim vēl citkārt runāt par citām aktualitātēm. Rīgas mēs Vilnis Ķirsis bija pie mums studijā šorīt. Un, protams, ka arī svētku kontekstā par to, kas gan Rīgā, gan citur gaidāms, mēs arī vēl tuvākās dienas paspēsim parunāt, jo nu, šī ir tāda vēl pagaidām gatavošanās nedēļa, lai gan daudz vietu jau arī svētki ir iznākuši ielās.